throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Sveiks skatītāji, tātad šis būs mans trešais side video. Un jā, tātad kur es tātad atrodos? Tātad es atrodos mūsu smukajā spaunā. Un jā, tātad šodien atkal piedalīšos viens pats. Un man bija no sākuma doma taisīt šitajā video palīdzēt kristalizētam spaunā kaut kur kokus nojaukt, lai viņš varētu uztaisīt kaut kādu māju vai ko viņš tur gribēja taisīt, īsti neatceros. Un jā, tā kā šodien viņš nevarēs, un es nezinu, kur jāceršu, tāpēc arī būs savādākas lietas. Tā kā mēs vairāk darbosimies šodien epizodē par mūsu bāzi. Un arī parādīšu citu bāzes. Un jā, to ir tas tā, pastīšos līdz vienu ātru lietiņu. Mazliet uzgaidēt. Okay. Un jā, tātad parādīšu, kā izstās spawns. Tātad šitais ir Iron Miner māja. Tas ir Crystal Zed smukā māja. Un viņš, kā jūs iepriekš skatījāties video, bija tā, ka spawns izstās pilnīgi savādāks. Nu tāds bišķi nesmukāks, bet tagad 100 reizes labāk to uzreiz. Jā, saku no savas izvēles. Un paldies visiem 477 abonentiem. Šādi viņš izstās. Cūks vēl staigā. Un šitā ir tā māja vienam. Kam tas ir? Fīfam laika māja. Un jā. Tā kā paldies 477 abonentiem. Ļoti pateicos par to. Un jā, tā kā tagad gaida drīzumā būs arī teikt otrā epizode. Bet tad būs viss no sākuma. Tāpēc, ka esmu apazaudēju. Un jā, tā kā tiksimies tagad būšu savā bāzē. Tātad esmu apakaļ. Un jā, esam manā bāzē. Tātad, ko es esmu izdarījis, ir viņš ten iztīrīs, lai varētu šitajā epizodē visu aiztaisīt. Un tad mēs arī uztaisīsim vietu, kur būs chest rooms. Un tad jau iesim pasīties, kā iztās citiem bāzi. Ok, tātad paņemsim dirtus. Ļoti daudz. Mums viņas vajadzēs. Tā. Ok. Labi, tātad tūlīt būs pātrinājums. We'll be right back.
ko, tātad jūs redzējāt tikko pātrinājumu. Un jā. Tagad beidzot izcēs daudzreiz labāk nekā bija toreiz. Un jā, tātad šitais ir laika atjaunosies zaļš. Tātad, ko mēs šeit izdarīsim? Tūlīt pateikšu. Pasīsimies, ko mēs varētu, kur diez atradīsies tā mūsu čestu. Mēs varētu kaut kur arī šitien to čestu īstabu uztaisīt. Bet viņš iestā uz pagrabu. Tā, pasīsimies, mums kā koks ir. Jā, mums kā koks ir. Varī, ne, es ne jau čest, istabu uztaisīt, bet tādu smuku atpūt māju. Tā. Tikai aizdomā, kur viņi varētu iesākt būvēt. Tā, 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 tā. To mēs varētu uztaisīti. Apmēram, kā saucas, šita te, jā, šeit būs galvenais, tā ieeja, tad, es teicu, jāizdomā, kur māja būs tā, mēs varētu kaut kā uztaisīt tā, lai viņš smuk iztās, kaut kā šādi. Tā. Kaut kādu tādu nelielu māju. Tā 1, 2, 3, 4. Varam. Šādi. Tā. O tā, reik mums precīzi. Sanāca. Tālāk, ko mēs varam izrīt, apmēram šādi. Tālāk šādi. Pats īsti nezinu, ko steigt tas. A, nē. Nē, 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 nē. Darīsim savādāk. To paņemsim, kur mums tie ir. Šitie. A, mums ir vietas cirvīši. Ienāca cita ideja pilnīgi man prātā. Nojauksim šos nost. Tad viņi iztās tādu pārāk prastu. Mēram varbūt. Pagaidi, ko es te daru? Ok. Darīsim tā, varbūt neliksim, lai viņš ir tik garš tā māja, jo tas ir tomēr tā kā tā uztiesīt tādu pratis parasto nāiņu. Tā, varbūt pietiks ar divi. No šādi. Tā, šādi. Jā, varētu būt tāda, šī tāda. Ko es te daru? Šādu laikam? Ā, nē, pārcelsim vienu augstāk. Not. Varam šādi. Jā, vot. Tad būs ideāli. Iesim izgulēties. Lai monstri nespaunojas. Tā kā domāju atsākt tekt epizodes, tas būs kopā atkal ar vipu. Un ko tev zombi vai? Okay.
tādi. Jā, vat tā būs ideāli. Īstās atkal kaut kāds tonis, bet viņš nebūs tā kā tonis. Tā. Tas pilnīgi savādāks. Tā. Nu, vat. Tā vienīgi. Jā, ir kā vidus. Un apmēram tur vidū būs čestu. Nu, vai arī tādu smuku māņu. Jā, tā kā šitais te ir. Un... Tā, pastīsimies. Lieta. Nā, ikā jā. Uzliksim tās vietās šādu koku. Not. Mums traucē viens koks, mēs viņu noiet savāksim. Tā kā iesakat, ko jūs gribat, lai es uzceļu vēl. Un... Jā, mums nepietika. Koks. Nocirtīsim vēl vienu. Tikai kur? Šito. Un arī iesakat, kādas spēles man būs filmēt. Un jā, apmēram šā būs. Pēc tam viņu pabeigšu 4. Epizodē. Un jā, tā kā aiziesim tagad uz citām bāzēm. Tas ir mans galvenais mērķis šitie bija epizodē parādīt, kā citiem izstās. Un jā, tā kā tiksimies sūties, ka būsim FIFA bāzē. Nu ko, tātad mēs esam FIFA bāzē. Tas viņa galvenais portāla vieta. Jā, tā kā jūs te redzat, ka viņi iztas bāze. Iepriekš bija sliktā kvalitāte, ka toreiz gājām meklēt to tur bāzi vietu. Tāpēc, ka man bija kaut kas noticis ar komptu, bet es nevarēju labā grafiku uzlikt. Un jā, aiziesim uz viņa dzīvnieku fermu parādīt. Ja viņa smuka ir. Tā, kas te rakstīts. Biļeti, tā viens airons, labi. Iedosim vienu aironu. Nu ko? Tā viņa iztas viņa dzīvnieku ferma zem ūdens. Jā, tā kā drīzmā gaidat arī jaunas gameplay video. Kur būs arī Forest, Rust noteikti, Watch Dogs. Pārsvarā daudz spēles arī iesakat, kāds gribat. Jo... Būs mazliet kompim upgrade, nu tas upgrades, kā var nosaukt. Nu jā, viņi tu māju parādīšu. To jau biju redzējuši. Tad tas viņa smukās. Duras. Tā viņa. O, man tieši kaut kāda līdzīga ideja bija šitam taisīt. Istam, bet bija šī savādā. Te ir laikam viņa raktus. Te viņa item. Te vēl torņi. Un jā, tur viņa tas krūtēs, tas tur. Cukurniedra sperma. Okei. Okay. Labi. Es atgriezīšos atpakaļ tūlītās, ka būšu citā bāzē. Nu, ko skatītāji? Tātad mēs te atrodamies Dragon 07 bāzē. Vot man šī bāze ļoti patīk. Jā, vot
šī izstās tā kā spauns kaut kāds būtu smuks. Un kas viņam šeit ir? Ā, tas viņa projekti. Tā kā, jā. Ir kā doma būs arī uztaisīt kaut kādu plāksnes vai kaut ko. Projektu visu varēs ko uzcelt, piemēram. Tā. Apsīsimies, kas vēl viņam draugaunām ir. Smukšu taiglīti vēl ir. Tā, kas tas tāds? Iztais kaut kāda ferma. Smuki viņš te būvē, jā. Okay. Uz 4. epizodu, kad jūs skatīsieties, būs ritīgs pārmaiņas manā bāzē. Jo citādi visās epizodes, kas man iztīšās, nekas nav bijis uztaisīts nemaz tā. Jā, tā kā šitā bāze ir ļoti iespaidīga. Jā, un tā šī bija Dragon 07 bāze. Un jā, tā tad tagad aiziesim uz citām bāzēm. Tā kā tūlīt būsim apakaļ. Ko skatītāji, tā tad mēs esam The Iron Miner bāzē. Šādi te viņi izstās. Viņam tie ir sadaitem. Un tā čest rūmi. Smuka viņš arī būvē. Ja nemaldoši, tā bija automātiskā kaut kāda krāsa cepšana. Kaut kāda pērma viņam bija automātiskā. Laikam kā Irons varēja izsept. Un jā, te ir viņam pērma. Arī ļoti iespaidīgi. Pasīsimies, kas viņam traukšā vēl darbs. Kā lai tur tiek augšā? Nopietni. Tas ir tiek augšā. O, beidzot. Un jā, tātad šāda viņam ir Icelands. Ar beaconu, kurām ir zaļi stari. Es gribēju zināt, viņam viens no kāds paņem beaconu, bet es gribētu zināt, kā dabūt šādi krāsa, jums jāuzliek krāsainas stiklus, bet tas strādā tikai 1.8 versijā. Es gribēsiet uztaisīt. Un jā, tāda viņam bāze. Te viņam tas smukais tilts aiziet. Man patīk, ka tie tāds spīts var uzreiz aiziet. Jā, tur neiešu augšā. Jūs vienmēr esat, kad uzgājas augšā un nolicot lejā nosities. Tā kā, jā. Tikko iegājam misterī. Būšu apakaļ, ka būšu pie viņiem bāzē. Nu ko, tātad mēs esam misterī bāzē. Un viņam kaut kas te ir ļoti jauns. Es neesmu redzējis, kas viņam te ir izstās, bet viņš laikam uztaisīs trepes. Un jā, izstās interesanti. Viņam arī te beacons. Au. Ok. Pasīsimies, kas viņam te notiek. Tā, šitam te ir izstāst tāda lieta. Ok, te misterī viens te jokojās višķīt. Un, jā, tātad šitā viņam bāze. Tātad viņam te atrodas, au. Lūk, kāpēc man nepatīk liek pa šitiem. Un šitie misterī. Nu, tā chest rooms. Un jā, dosimies augšā.
Tātad, ja es gribēju zināt, tad ka šī ten tā ir tā misija bāze. Un jā. Tā. Dosimies tagad uz citu bāzi. Ok. Aiziesim parādi. Jā, šitien tāds sistēmas, ka var skraidīt. Ok. Labi, tātad būsim, ka būsim citā bāze. Tātad skatītāji, tātad šī ir Fantas bāze. Un tam mums vēl būs atlikusi vēl viena bāze, ko parādīt man tā šķiet. Un tad jau iesim tālāk darboties ar to manu foršo istavu. Un jā, istās viņam tad dīvaini tas ceļš sataisīts. Nezinu, grūti pasteigāt tādu. O, viņam smuka strūkla. Jā, visiem istās tāds smukas bāzes, bet man nav nemaz lielākā daļa visu uztaisīts, bet gan jau ar laiku viss būs. Ai, tu cirpēs, jā. Te ir tāda istaba. Jā, tas viņa laikam galvenais tornis ir. Izkāpsim augšā. Un jā, skatītāt, tātad es ierakstu tagad ar studijas mikrofonu. Jā, tā kā vajadzētu būt labāks klautāts skaņai. Un jā, atvainojoties šīnī epizodēs ir kaut kā mazliet ierausies video. Es nezinu, kas man notika, ka man tā rausies, bet mēģināšu uz 4. Epizodu visu to salabot. Un jā, tā kā sāk drīzumā būs upgrades, varēšu ritīgi spēles spēlēt. Un jā, tā kā tu tas aiziesim vēl uz pēdējo bāzi un tad darbosimies pa mūsu bāzi. Nu, ko skatīt, tā tad esam Kubul vai Kaņam Viktor Nix bāzē. Un jā, tā kā tagad kāpjam augšām un pastīsimies, kas viņam darās. Šitā ir pēdējā bāze, ko mēs apskatīsim šodien. Un tad mēs aiziesim apstīt mūsu to tur, kā saucas, jā, to mūsu smuko istabiņu taisīt. Un jā, pastīsimies. Jums tad darās. Ok, nokāpsim pašā lajā. Un tad jau iesim padarīt to tur višķi iesākt mūsu to telpu. Un jā, viņam nekā īpašais nav. Un jā, tā kā gaidiet, lai būšu savā bāzē. Nu, ko tā tad esam apakaļ un esam manā bāzē. Un jā, iesim, ko izdarīt, ir uztaisīt to tur tā. Tā 1, 2, 3, 4, 5, tā 1, 2, 3, 4, 5. Un darīsim tagad šādi. Tā 3, 4. Apmēram šādi te. Tā. Okay.
šito un tad jau. Un tad noslēgsim trešo epizodu. Tā. Manam šitiem būs tāds čests rūma īstam. Būs arī vairākas īstams tādas. Un jā, tā kā paldies skatījāties. Spiežat subscribe, like un jā. Tā kā gaidat nākošos video. Un jā, tā kā drīz arī būs tikai otrā epizode. Un jā, tad līdz nākošajai epizodei.